Šie dīķi tika saukti par vēsturiski piesārņotāko vietu Latvijā. Padomju Savienības gados šeit netālu no Inčukalna ilgstoši tika izgāsti Rīgas naftas pārstrādes un smēreļu rūpnīcas sērskābā Gudrona atkritumi. 2010. Gadā lēma dīķus izsmelt un darbus uzticēja uzņēmumam Skonto būve. 5 gadus vēlāk gan vides dienestam radās šaubas par uzņēmuma spējām. Vairāk kā pusi samaksājuši no līguma summas, bet, nu, diemžēl darbi noteikti nav par pusi izdarīti. Un, nu, tad arī tika pieņemts lēmums, ka mēs vienpusē laužam līgumu ar Skonto būvi. Uzņēmums arī pauda, ka darbi izrādās grūtāki. Gudrona sastāvs bija atšķirīgs no sākotnējām analīzēm indīgās vielas bojājušas tehniku. Bija nepieciešams lielāks finansējums. No valsts dienesta puses mēs to līgumu slēdzām ar domu, ka mēs nolīgstam tādu uzņēmēju, kurš ir kompetents šajos jautājumos un kas pats spēj izpētīt šo situāciju un tad arī nu, piedāvāt savu piedāvājumu, tā skaitā arī savu cenu. Vides dienests noslēdz līgumu ar citu darītāju, Sijā Inčukalneko, un jau vairākus gadus indīgo dīķu vietā ir zāliens. Bet jau 9 gadus vides dienesta un Skonto būves advokāti cīnījušies tiesas gaiteņos. Skonto būva argumentēja, ka līgums lausts pretiesiski un pieprasīja atlīdzināt zaudējumus 23 miljonus eiro. Tostarp samaksāt par paveikto, ko vides dienests uzskata, ka uzņēmums nav izdarījis. Bet vides dienests pieprasīja no uzņēmēja 12 miljonus, kā zaudējuma atlīdzību, lai varētu pabeigt darbus un sāktu sadārdzinājumu slēdzot jaunu līgumu. Tiesa lēma par labu vides dienestam. Skonto būve mums atbildēja rakstiski, paužot, ka vides dienests Eiropas komisijai ziņojas par paveikto apjomu, bet tiesas zālē nav atzīts, ka to paveicis uzņēmums Skonto būve. Tiesas nolēmumu nevar citādi komentēt kā ņirgāšanos par uzņēmējiem. Šādos apstākļos jau nav daudz iespēju, kā turpināt cīnīties par taisnīgumu. Vides dienests nepiekrīt, bet atzīst, ka pēdējos mēnešos rēķinus neatmaksāja, jo bijis skaidrs, ka Skonto būve nesniegs vēlamo rezultātu. Lielāko summu gan sastādot līgumsodi. Skonto būve pēc 9 gadu tiesvedības pauš, ka lēmumu pārsūdzēs un ar vides dienestu atkal tiksies tiesas zālē. Dāvids Frēdenfalds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.